Прогнил, выпай. Pārbraukt tur, un Kolpakils. Šodien ir lieldienas, un lieldiena riteņu izbrauktums kaut kur, tur. Ziemeļkapi, un man interesē šī zīme. Tur mēs arī braucam. Tā. Es braucu pa... Es braucu pa šo velo celiņu, un viņš ir ļoti nekvalitīvs. Pagājuši gadu viņš bija vēl labs, bet pēc Liepājas šitiem kā saucās. Ziemas, viņš vienkārši nelietojams. Es labi drīzāk braukšu pa asfaltu, nekā pa šito kropli. Kalpaka tilts. Satīsmē atvērts līdz 9.30. Tas ir pēc stundas griež ārā. Mēs vēl tad kaut pazīstam, kā ir šis tās līdz pasākums. Patāsies tilta, ir pirmā zīme. Tā, tur ir karosti, nezinu, kāpēc tāda zīme uzlika riteņbraucēji. Neko, neviena cilvēki neredz riteņbraucēji, neviena. Labi, manējuši jāatvira. Tad pasākam pirmiņu vieta. Cietums esmu bijis. Centrs tur atpakaļ ir. Memoriāls tas ir. Upuriem tas ir pie šķēdes izgastu. Fui, pie šķēdes attiešķīgi. Ir kārts. Katedrāls te patās netāls, un Ziemeļu mols arī te patās ir tā. A zīme, kas man interesē. Putnu vairotājs ir. Jābrauc tur uz priekšu. Mini tops. Šeit kādreiz padomu laikā bija kulināri. Šeit spirk kūciņas, būciņas un tamlīdzīgas lietas. Tagad mini tops. Smīklīgi. Bet man, un tur tepus. Un te mums ir, kas te ir pa zīmi. Putnu vērošana. Tu biji rakstīts, ka 9 km jābrauc. Kaut kas nesanāk. Tā. Nezinu. Kaut kas nav kā. Te jau nav 9 km. Tā. Mēs parokušu priekšu. Te kādreiz gāju, tur jūra ir. Un tur ir vecais šķietis ceļš. Un tur tāds zīmīti ir pa vidu. Es līdz tur ir neaizbraukšu. Re, ko var redzēt katedrāli. Tā ir tā vecā iela. Un tur viens atbrauc, tur jūra ir. Tās ir vecais šķietis ceļš. Kas te rakstīts ir? Tā. Tā, memoriāls čekos atzīk ar Ziemeļu forti. Kāda Ziemeļu forti? Ā, forti Ziemeļu. Jā, Ziemeļu forti tur ir jau. Tā, Ziemeļu mols ir, jā. Nu kāda viens mums viskam te ir?
piedodiet man, pus kilometrs. Višķis. Parks. Parks kaut kas te nav. Labi, bet lai tā būtu. Es jau domāju, ka tā ir šķēdes iela. Izrādās viņa sauc Lībiešu iela. Un te, kas aiziet uz jūru, Tērvetes iela. Un es braucu cikā pa seido to šķēdes ielu, ko es bērņībā katru dienu braucu. Uz šķēdes dārziņiem attaisīt siltumnīcu. Un gados 12 gados vai 10. Tie 8 km bija no jābrauc. Kad rītu attaisīt un kad vakarā aiztaisīt. Es kad dienu braucu 16 km no rīta un 16 km vakarā. Tā kā es esmu rūdīts ritiņu braucējis. Un tas tāds ceļš pa mēžu iet, ko tagad izmanto mednieki noteikti. Viņš tikā kartē izīmēts, bet nu, viņu viņš nekad nav bijis asfaltēts, un es vispār pāris reizes pa viņu nobraucos. Viņš ir diezgan slēpts, kad nevar saprast, kur viņš iet. Un, es te tā aprīzīšos. Un tur mežā ir, un tur bija kādreiz mežā karbās visā lielā plakā. Un tur ir pāri ir tosmari, pāri, tieši pāri tosmari. Un, te ir kāpas tādas, smukas, tad mēs braucam. Ar tikai slēpotas gāju. Te pilns, ka tādi kalniņi līdz Vibrliņu dīķi, var teikt. Bērnībā šis laukas bija, te bija liels kalns, ļoti liels kalns, viņi nūraka smiltīs. Silkā ķeļiem. Liels, liels kalns. Nu, diezgan augsts. Nu, kāds 20 metrs. Ļoti liels kalns. Viņi visu nūraka. Un tad diezgan daudz kalnas norak. Esam 4 km nobraucis. Ziniet, kur patās ir. Nāc patās, mežā. Nu, jūra pusē. Vienmēr vēl bišķi tālāk arī jūras pusē. Šitā mēs šķērsojam krustēmā. Čepcā Novem Bulvārs. Es viņu kā sāku. Mēs, un te. Tā, Zimļu forti. Mēs nebrauksim. Nevajam kilometrus uz jūru, uz jūrā. Bišķi mazāk, bet tur slīp jābrauc. Un te ir... Kāds? Cietokšņa kanāls viņš saucās? Viņš ir tos cietokšņa kanāls šito upīt. Es tagad uzzināju, kā viņi sauc upīt. Jo kādreiz padomājās, te nebija. Nebija nosaukums. Te upīt vispār neticēja, te bija vienkārši uzpludināta diezgan augsta. Un te bija, te mēs gājām peldēties. Visi karos bērni gājās te peldēties. Tagad arī te notiek grila pasākums. Principā man doma ir, tur ir šķēde, kur ātur. Te kādreiz ir bites skrēja pāri. Un te ir tosmas ezers aiz tiem krūmiem. Kādi, 300 metri, 500 metri. Es īsti nekad neesmu bijis. Es gribētu vienreiz mužā pa kādu menšu taku, kas te ir, aizbraukt. Varbūt pa šo pašu, jā, es atgriezīšos. Atgriezīsimies. Eka tā, kur tā mašīna tikai brauc. Es mēģināšu aizbraukt. Tā mēs arī darīsim. Braucam uz tos mūsu ezeru. Tā ir reāls, tur mēs nebraucam. Tur ir kaut kas, kas tur ir. Kriņā zin, kas tur ir. Tur bija kaut kāds attiešanas īris, bet tur bija kaut kas vēl bija. Pa netu viņu sauc, bet klātot vēlēnši šķiet. Padomu laikā esmu. Šeit ir vietīgs purvs. Šitas ir ceļš, bija arī padomu laikā, bija viss labākais. Šitas padomu laikā šitas ceļš
ka viņi uzlika kādā 18. gadā. 80. Nē, nu jā, 18. gadā uzlika. 81. klasē, pirmā klasē gāju. Man bija 7 gadi, 10 gadi vecumā sāku braukt ar riteni pa šo ceļu. Tas ir 84. 85. gadā šo ceļu uzlika. Līdz 2005. gadam, tas ir, nu, vētreķinā, viņš bija ideāls, ideāls, viņš sāk tur bišķi, bedrīts kaut kāds, bija uzsaisīts, bet viņš bija ideāls. Un te ļoti plāni kā tev redzēt, ja, uzlikts virsū viņam, un viņš arī atkal ideāls ir, bet uzlika kaut kā 2005. gadā uzlika. Tagad tam ceļām ir, cik gadi ir, ne, varbūt es bišķi maldos kaut kur, bet, nu, karēs šeit ūdens bija līdz malā. Ūdens te pavasarī bija, var teikt, nu, gan vienā pusē, gan pusē līdz malām. Tagad šeit ūdens, kad tas ļoti zemās, tas cietošs kanāls bija uzpludināts. Tos mums ezers bija uzpludināts, un bija, nebija, nu, neticēja ārā nekas. Un tagad ir savādāk. Ā, mēs iebrauksim līdz galam, parādīšu. Šeit, tu pretī tāds kalniņš bišķi redzēt pašā galā, tāds maziņš kalniņš būs. Manā laikā tur vēl gāja dzelzceļš pāri. Tas bija vecais, vecais, kas sāc, nu, bruņmašīnas, kas bruņu vilciena, karostas. Dzelzceļa sliedes. Man tad tikai vēsturnieki gribēja ieskaidrot, ka viņš bija izjaukts tur pagājušā gadsimta sākumā. Nu, tur pagājušā gadsimta 20. gados. Es saku, nē, vecieši, jūs melojiet. 80. 90. gados tas dzelzceļš vēl bija. Varbūt redzēs, ka tur uzbāram redzēs. Mēs kā aizbrauksim. Tur vēl nebija nekas aizdauts, viņš bija. Viņi man kāds vēl izmantoja, es nezinu kādiem nolūkiem, bet viņi vēl izmantoja padiem laikā. Jo tur bija, viņš nebija pārāk, nu rūsējs nebija. Vai nu kaut kādiem tur, nezinu, kam viņi izmantoja. Tā, pārtika, nē, es nezinu. Tā, kas te ir kaut kas rakts, grāvs. Ā, papušanā, jo te viss ir, nu kā noskalojies viss vienkārši. Te ir uzbērts. Man te parādīšu, kur tas ir tas. Ir tas kalniņš tāds redzēt. Augurs. Tā. Šitas ir tāds augurs. Tā, tas augurs te. Tā taciņa zemē kaut kā tiek iekšā. Un te, bet to kaut ko digi. Man te var redzēt, ka bijis, bet to, to granti izmantoja ciltniecība. Viņi visu noraka. To visu granti. Es pavadās viss noraka, viss. Mašīna brauc un viss noraka. Bija ļoti labi grāntas, arī viss noraka. Te to grānta tā izraka, ka te grāvs vienkārši ir izrakts. Diezgan tālu. Un pa šeit gāja dzelzceļš. Tas vispār neticām. Nu, to neviens neticēs, var teikt. Ka es teiktu, ka zinu, nu, ka te izraka tā grānti. Vienkārši palikuši maliņas lielas. Nedabīgas maliņas palikuši te. Un te jā. Cik šķiet, viņš melgās līdz Tosmars ezeram gāja. Līdz Tosmars ezeram. Bet tas ir tālu. Tālumā ir Liepājas robeža, ziemeļ. Un tu pagriezienis uz šķēdes veco izgāsto. Un mēs brauksim iekšā te uz Tosmars ezeru. Pastīsimies, vai var aizbraukt. Iebrauc kaut kādos brikšņos. Pamēršu taku. Taki tāda, apmēram, jau var redzēt, tur tāda. Pa tādu taku varētu braukt tālāk, kā. Te ir kāda civilizācija, te var redzēt, te pudeles ir, grūži te ir. Bet notiek kā 20-30 gadus guļ te ir grūži. Un te notiek kaut kāda racēja brigāra, kur kaut kas rakats ir, meklēts kaut kas. Nezinu. Un tur vajadzēja būt vispār labi, brauksim šķēdes izgāsto. Es domāju, atbraukšu atpakaļ, braukšu šķēdes izgāsto. To vieglāk ieraudzīt. Lielas kalns, super būs. Tā, šis ir mednieku turns te.
Es no otras puses pabraucu grauli un atpakaļ nepastījos, nepamanīju. Atpakaļ braucot ieraudzīju mednieku torni. Iedomājieties, cik es neuzmanīgs esmu. Tā. Mednieki te tādi redzēt divu krēslu no mašīnas. Sāna vējuši, lai nepūši. Super. Un te arī laikam kāds sēž te kokā. Tur arī postenis ir, kur ir. Trešajam. Iztās, ka trešais ir tur sēž. Dēļi pineglota, lai nespiežu. Mugurai. Aha. Es neesmu nekad medījis mūžā. Ai, kur redzēt. Ai, kur dzīves ceļš, tas ceļš. Ai, kur redzēt, ka norakts, kalns norakts. Ai, kur redzēt. Šis ir tas grāns, kas nav nebija norakts. Te ir ļoti stabili te apakšā. Te uz īsto vietas tons uzbūvēts ir. Te ir apakšā grāns, un ai, kur redzēt. Maniem vārdiem pierādījums, var teikt. Cilvēki kaut ko stāstu, netic. Nu, stūbiņu vienkārši. Reku redzēt, ka tas ir grāns te. Tas ir grāns. Un tāds diezgan smilkšēns grāns. Un tur arī tālāk norakcē viss. Tur arī vēl grāvs ir. Un tālāk redzēt, ka tur arī vēl ir tādi nocietinājumi. Un tie visi arī bija grāns uzbērumi bija. Un tie arī visi norakti ir. Iebrauc šķēti divi. Kad es bērnībā braucu ļoti bieži. Un šeit bija ļoti liels kalns. Ļoti liels kalns. Kad bišķi nulīdzināju šo kalnu. Un gustais viņš garāk. Viņš kādreiz bija divreiz mazāks. Uz to pusi vairāk. Nezināju, ka viņš tik augsts. Izgāsts uz slēgt. Un uzbrauksim augšā. Izgāsts. Te neko nosveltējuši. Tad braucam uz izgāstu. Ā, te trosts ir kaut kāda. Uzsēc iekšā. Te bija būva kaut kāda. Šito es neatceros, šito cisternu. Varbūt ceļš vajag pīlsiku. Varētu tās pīlsikšā. Tā. Tā ir tāds kalns. Redzēju, ka tur tas, kur griežās, tas ventilators. Tur bija būvēt vēģinātos te pusē, visai te pusē. Tā. Mēs kāpjam augšā. Ir kā vajadzētu būt jau kalna galam. Es šeit bērnībā esmu bijis, es redzēju tos grūžu kalns kāda ir. Grūža kaut kāda tur ir lejā. Grūža kalns kaut kāds tur ir. Šitas ir Tosmars ezers. Priekšņi, nekādi jēglītas Tosmas ezeram aizbrīst, nāk neko neizjust. Un tas Tosmas ezers, kas ir aizauts ar kokiem. Tas ir Tosmas ezers. Var redzēt, ka tas tā ir. Kā man tagad rūcas ritenis. Salriets. Nevajag braukt bez instrumentiem garākos ceļojumos. Es tev gribēju kalnu uzbraukt, man bišķi sagriezās. Ritenis izgāja ārā, izkustējās. Mašīna neviena te nav vairāk. Iztās. Yeah.